Rītdien Latvijas brīvības simbols brīvības piemineklis tiks izgaismots Ukrainas karoga krāsās, solidarizējoties ar Ukraiņu tautu, kas jau divus gadus dzīvo kara apstākļos, ir bijuši spiesti pamest savas mājas un zaudējuši tuviniekus. Pulksten 9:00 no rīta visi Latvijas iedzīvotāji aicināti ar klusuma brīdi godināt Ukrainas tautas upurus. Pulksten 11:00 okupācijas muzejā atklās karam Ukrainā veltītu izstādi un pie Ukrainas vēstniecības notiks Ukrainas atbalsta sapulce. 12:00 pie brīvības pieminekļa cilvēki aicināti pulcēties atbalsta mītiņā kopā līdz uzvarai. Cilvēki aicināti līdziņemt Latvijas un Ukrainas karogus, kā arī apģērbā iekļaut Ukrainas karoga krāsas. Mēs redzam, karš notiek jau otro gadu un ar katru gadu mūsu atbalsts mūsu iziešana ielās samazinās. Pirmajā gadā gājienām piedalījās gandrīz 50 000. Pagājušajā gadā mēs šajā pašā laukumā bijām teju 5 000. Es ļoti ceru, ka tas nogurums nav tik liels, lai šogad neatnāktu, uzskatot, ka 2 gadi jau ir pietiekams laiks, lai par to vairs tik ļoti nedomātu. Karš notiek un Ukraiņiem ir vajadzīgs mūsu atbalsts. Būsim kopā šeit, kopā līdz uzvarai. Pie pieminekļa sanākušos uzrunās kā Latvijas valsts amatpersonas, tā arī Lietuvas un Igaunijas valsts amatpersonas. Un cilvēki, kuri 2 gadus pašaizliedzīgi palīdzējuši Ukraiņiem. Pulksten 3:00 pēcpusdienā Doma baznīcā notiks dievkalpojums par mieru Ukrainā, ko apmeklēs arī valsts prezidents un premjere. Bet 6:00 vakarā biedrība Tavi draugi aicina doties kopīgā gaismas gājienā no Doma laukuma līdz brīvības piemineklim. Mums likās, kas varbūt sirsnīgāk kā sūtīt gaismu. Un tāpēc mēs aicinām visus ņemt līdzi telefonus, kuros ir gaismiņas, ņemt lukturīšus, lielus, mazus, jebkādus, tikties ar mums 5:30 Doma laukumā. Mēs tur sāksim pulcēties un tad pavisam neliela, tiešām ļoti īsa uzruna, spēka vārdi gan no mūsu biedrības vadītāja, gan no majora Slaidiņa, gan no arī šī brīža aktuālākās akcijas skolas par uzvaru skolēniem. 6:30 vakarā Nacionālajā bibliotēkā sāksies labdarības koncerts kopā ar Ukrainu, kurā zināmi latviešu un ukraiņu dziedātāji un mūziķi apvienosies muzikālā pasākumā, lai paustu Ukrainas tautai savu atbalstu. Īpaša programma gaidām arī Latvijas televīzijas ēterā. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Savu valsti, mājām un nākotni mēs turpināsim rādīt.